Labdien! Mani sauc Kristaps Jokmanis, un šodien mēs gatavosim melnās mīdijas ķiploku mercē. Tam mums būs vajadzīgs, protams, melnās mīdijas, saldais krējums, garšaugi, šai gadījumā timjāns rozmarīns, ķiploki, sviests, pētersīļi, bagete un baltais vīns. Sākšu ar to. Man šeit ir atkausēta bagete. Es likšu viņu cepties krāsnī. Un kamēr viņa cepsies, tas aizņems apmēram 10 minūtes. Es sagatavošu mīdijas. Sākam ar to, ka sakapāsim ķiplokus un liksim viņus cepties sviestā. Lieku katliņā sviestu un tad apsepsim ķiplokus. Pieliekam nedaudz arī timjānu un rozmarīnu. Tas ir vajadzīgs tīri smaržai. Pēc gatavošanas viņu varēs viegli izņemt ārā, jo mēs viņu nesagriezām. Tagad liek klāt balto vīnu. Vīnams ļaušu iztvaikot ārā. Iztvaikojot, aiziet projām liekais alkohols. Un, ja gatavo tālāk uzreiz, paliek mazliet rūgtums. Bet, ja ļaus iztvaikot alkoholam, tad tas rūgtums pazudīs un būs labi. No garšvielām es šeit izmantošu tikai cukuru un piparus. Sāli es neņemu tāpēc, ka mīdijas paši par sevi ir sāļas un var gadīties, ka beigās ir tiešām pārsālīts. Bet baltvīns ir ar savu skābumu, lai viņu neutralizētu, liekam klāt nedaudz cukuru un nedaudz melnie pipari, tas arī nav slikti. Tagad liksim klāt saldo krējumu, kas panāksim to mērces efektu. Un baru klāt arī mīdijas. Lieku virsū vāciņu un tagad tas sautējās savā sulā kādas 3-4 minūtes. Kamēr mīdijas gatavojās, ātri sakapājam pētersīļus, ar ko mēs pārbērsim pa virsu jau gatavās. Pa virsu pētersīļus, klāt maizi un pieliesim pavisam nedaudz arī mīdiju mērci. Kaut gan kāpēc pavisam nedaudz, pieliesim vairāk. Melnās mīdijas ķiploku mērcē ir gatavs.